Nu, labdien, dāmas un kungi! Jā, daudz gaida kaut kāda jauna vidi, kad žigs uzpildīs, un tā blēņas nav laika, teikšu, godīgi nav laika. Jā, nu viss sākās šīs nodarbības nometnes, viss zina, kā tur ņemšanās ar tiem bērniem puslīdz skaidrā, jābūt nu, tādam puslīdz zolītam, zina, kā ka nāk vecāki, nu pudeles jāslēpj, un tā, nu, sakot, nav laika. Bet, jā, nu tagad manai aizgāja ekskursijā šodien, un, nu, kā bišķi brīvāks brīdis, davai paskatīsies, kas pasaulē notiek. Man te kaut kas uzrakstīja, viņš saka, šitais te ko žīgi, tu saki par liepainiekiem.lv, tur par tiem Instagram kontiem, ko tu tur saki, ko, nu, kā tur tev tur nodirš, un ko es tagad tā pagaidu, zin kā. Jā, ir tāda, nu, Liepājas iedzīvotājiem rajonam ir tāda mājaslapa liepainiekiem.lv, tur raksts par aktuālo rajonā. Tāda, nu, diezgan interesanti, es viņus samērā arī lasīju diezgan agrāk, es pateikšu, kāpēc. Tāpēc, ka tur tāda sajūta, ka tur komentē visi, nu, visi neadekvātie Latvijas idioti savākt kaut kādā vienā vietā, un viņi komentē tos, un man vienu brīdi besī lasīt, un es pārstāju, un tad es atkal sāku, nu, tā kā lasīt, bet nelasīju komentārus vairāk. Bet tad atkal, nu, tie liepājnieki aizgāja to ceļu, kas man šausmīgi nepatīk, ka viņi tagad katru bez maz otro rakstu pa naudu, ja tu gribi lasīt, nu, tad tev jāmaksā. Es saku, es uzreiz tiem portāliem atsakoju, tas pats ar Delfi bija, tas tagad ar liepājniekiem. Bet man tagad, jā, man tagad atmet, nu, man palika interesanti, karoči, nu, davai paņirgāsies, bišķiņ paņirgāsies, laiks man ir. Un, jā, un tur ir tagad, var sakot, raksts par, tā, pagad, kā viņš saistās, vo. Ar Liepāju saistīto Instagram kontu top 10. Top 10 Instagram konti, un zin kā, kur visi parasti tie topi, es sev nemaz nemeklēju, man neliek, kur tad Dievs tas rupeklis un tā tālāk. Bet tur bija rakstīts, un līdz ar to es devai tagad iegāju paskatījos, jā, un ir Žīgas Karočs 5. vietā, bet es tūlīt izskaidrošu, jā. Pirmā vietā, nu nekad dzīvē neuzminēsiet, kas ir, jā, nu Kristaps Porziņš, jā, viņam tur sekotāju skaits, viņas ir vairāk nekā iedzīvotāji Latvijā. Bet tas arī saprotams, pirmkārt, nu, viņš spēlē pasaules spēcīgākajā līgā, viņam tur sako visi, kam nav slinkums, visu cieņu, Kristaps, jā, es viņam nesaku, bet es gandrīz nevienam nesaku, bet viss normāli, jā, pret Kristapu tur skaidrs, tur nekad neviens Latvijā visticamāk nesasniegs gan sportiskā ziņā, gan sekotāju ziņā tik, cik Porziņš ir sasniedzis, un visu cieņu Važuha, malac, jā, daudz izdarījis, daudz vairāk nekā viss Latvijas diplomātiskais šitais te korpus, zin, kopā. Otrā vietā Sniežana Kriukova. Huiņdzi, bet nē, bet tur pa pirmajiem pieciem paskaidrojums, jā, var sakot, viņa Zuntner sieva, nu tā Zuntner, Marek Zuntners, tas, kurš šobrīd pis kopā FK Liepā, jā, nu viņa tam sieva, un kāpēc viņai ir dafiga sakotāji kaut kādi 200 tūkstoši vai kur, tāpēc, ka viņa no Krievijas, viņa tur piedalījusies kaut kādā Krievijas šovā, un var sakot, nu tāpēc viņai ir tur tik milzīgs skaits, jo tiešām es tagad izlasies, domāju, dzīvēs nav dzirdējis tādu vārdu uzvārdu, bet jā, nu skaidrs, tur ir Krievijas sakotāji, jā, nozare, viņa ir rakstīts dējas, es personīgi neko nemācēšu komentēt, es viņu nepazīstu ne personīgi nekas, jā, nu tur ir baigais tas Krievijas sakotāju skaits. Trešajā vietā, jā, Sparta Rāmī, kas izrādās ir tas tur, zin, stepes dēls, bļaļ, Rāmī Beduītas, kas sākumā tas tunisiešu aizsargs, kas sākumā FK Liepājā spēlē, bet kad viņš, nu, kad viņš tur izrādījās, ka viņš aizsardzībā spēlē nedikti labāk, tā kā Žīgis, jā, Žīgis arī cementē savus komandas aizsardzību, tikai es atšķirībā, nu, viņi neseņem algu, un es bišķi nopietnāk pret darbu attiecos. Nu, viņš šobrīd ir izmezis, bet, nu, viņš tā kā saistīts ar Latviju, jā, un ar Liepāju tieši. Viņam kaut kā 44 štukas sekotāji, bet šobrīd viņam, nu, sakars vispār nekāds Liepājā vai nav, viņš ir kāja pa dirs un joprojām, zin kā, bet, nu, tur ir skaidrs, nu, bļaļ, Tunisijas izlases aizsargam, es patiesībā brīnos, ka tik maz, jā, 44 tūkstoši, jop, to viņi baigi maz, bet, nu, pofig, jā, nu, viņš ir un ir. Nākamais arī futbolists, jā, Dodo Liepājā spēlē, tāds Dodo, man viņš vienmēr asociējās ar šito te pīļknābļu, Dodo kaut kur, jā, Dodovičs 9. Jā, viņam ir gandrīz, mums ir plus mīnus vienādi, jā, viņam ir 28 štukas, man ir 27,8, jā, viņš ir 4. vietā. Viņš joprojām spēlē Liepājā, man personīgi viņš nepatīk, kā viņš spēlē, nevis kā cilvēks, es kā cilvēku viņu nezinu, kā spēlē, viņš sūdīgies būtu, nu, tā kā komandēs viņu vienu no pirmajiem atlaist, bet, nu, ir, okei, okay, tātad, nu, tāds reāli tagad iet 5. vieta, un ir Žiga ceļojuma un pārējā figņa, jā, un nozare izklaides, tas viedīgais izklaides nozare šitais te pārstāvs, baigi interesantais tops, es tīri pazviegt, vai? Nu, votu, un jā, un Žigs ir 4. piektajā vietā, un ja tā ņemt, nu, tā globāli pa liepājniekiem, nu, būsim godīgi, es esmu otrais aiz Porziņa, tāpēc, ka, nu, Sņežan, tas Krievijs, un tie pārējie, tie divi futbolisti, viņam vispār nekāda sakara gandrīz nav.
Nu, tad jā, sastāvvieta ir Liepājas domas oficiālais portāls, liepāja.lv, kur visas ziņas tur un tā tālāk. Tad ir Sevastov, jā, zina, viss tenisis 7. vietā, tad ir Marita Dinsberga, influencer, jā, viņa bankā strādājas, viņa pazīst, jā. Tad ir kaut kāda Olga Grigorko, hui, viņa zina, kas tā tāda ir. Nu, es nezinu, es neiedziļinājos, negāju viņa profilos iekšā, neskatījos. Un 10. ir mūsu paši Anki Kalnieks, jā, un tas gan man ir čomakos iekšā, jā, mēs viens otru pazīstam personīgi, viss normāli, jā. Un tagad, jā, nu, ko rakstīts, tagad pa pirmajiem pieciem es teicu rakstīts, tā tad, nu, pa žīgi. Latvijas mēdī viņi sauc par dēkainu un ceļotāju, bet daudzi žīgi pazīst kā bērnu un jauniešu apmācību nometņu rīkotāju, vēstures skolotāju un gidu. Paču zin, kā jau tūlīt tā, un žīgi man kresliņa kontā ir tūlīt 28 tūkstošiem sekotāju, jārēķinās ar diezgan vulgārs un parūpjas leksikas lietošanu. Ko var, bļaļ, dirst, jopt, vai ušmaķ, vot šitā tu lasi un tu uzvelcies, ko var, bļaļ, dirst, nu kāda rupība, kāda vulgāra lekcija, es nesaprotu, bļaļ, pīzdabola, bet nu labi. Pastāv viedoklis, ka izglītotais un inteliģentais kungs, uz pamani, jā, ka inteliģentais, izglītotais kungs šādu tēlu apzināti izvēlējies, lai piesaistītu plašāku auditoriju, un viņam tas ir izdarījis. Man pohuj par to auditoriju. Pilnīgi paibaķis nedara pilnīgi neko, lai piesaistītu. Man ir pilnīgi paibaķis, vai man ir 8 sekotāji vai 30 tūkstoši, jā. Oho, daudziem Latvijas iedzīvotājiem šis konts ir būtisks ikdienas informācijas avots. Bļaģi, es esmu gaismas nesējis patiesībā. Jā, jāzina, kā kaut kāds vietējais jēzuliņš, jā, kas vēsta ne tikai par liepājnieku ceļojumu, bet arī ieskicē uzskats par globālām aktualitātēm un sporta, tīpaši par futbolu. Nē, nu forši, patiesībā diezgan precīzi pateikts, neko nevar teikt, bet pats interesantākais, tagad dodamies uz komentāru sadaļu, jo es teicu, jo vienu brīdi es kaut kādu pusotru gadu vispār liepājniekos negāju, es teicu, nu, mums tur atsaldēti idioti komentē. Da jebko, ne tikai pa man, da pa jebko viņi tur vienkārši, es saku, tādu sajūtu, ka visi pīzdaboli savākt vienā, nu, tā kā grupiņā, un vot viņiem ir ļauts komentēt. Tā, nu, tad iet la, tikai stulbiņi kādam sako, kuriem pašiem sava dzīve nav un vispār nesaprot, kādam debiliķim jābūt, lai skatītos jālā. O, pat pa mani, jā, lai skatītos jālā rupekļa kresliņa debilos klipus, bļa, un nerunājot pa kaut kādu piesakošanu, tie vienkārši ir slimi galvā. Lietotājs vārds Rosā. Rosā, ja tu mani dzirdi! Ej nahuj, bļaļ, vienkārši ej nahuj, meklē savu dzīvi, jā. Tad ir tur, protams, nodirši tie, kas vispār to rakstu uztaisījuši, kurš ir autors šim ģeniālajam rakstam, bla, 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 bla. Reku, atkal pa Žigimanu, te pat nav vārds uzrakstīts, jā. Nu, Žigimants arī dzīvē tāds, jā, nu viņš zina, jā, viņš ar mani tur ir kopā, zina, bērnu kājas. Nometnēs ar bērniem, vai maz spēj savaldīties, ar kādu priekšzīmju dod saviem sekotājiem, starp kuriem ir daudz bērnu un jauniešu no viņu nometnēm. Kaunies, kaunies, tas ir pa mani, jā, Žigimant, kaunies, suka, kaunies, bļaļ, kā tu runā? Veicini tik nožēlojamu uzvedību un alkohola lietošanu. Kauns! Kauns tev, Žigimant, kauns, jā, ka ročies tagad šito es izlases, es eju nokaunēties, man ir kauns, jā. Tā tad, jā, kas tur tālāk, tā, tur vairs nekas. Kaut kāds reku Žigi skatos un citus Facebook vienmēr tādu neapmierināt, pats nesapratu laikam, ko uzrakstīja. Jā, tā. Šis nav interesantu, tā. Reku viens pozitīvs kaut kāds. Kas notiek? Reāli jau Liepājā tik Porziņas un Žigis ir pārējie tādu otrā plāna aktierīšu. Nu, varbūt ne gluži, jā, nu ir taču Sevastov, Ikaunieks, tie Liepājnieki, viss normāli, nav tik traki, bet jā. Tā, kas te vēl tas kaut kāds, nu vēl kaut kur, man nodiši, bļēt, nevar pareikt, bļēt. Tā, saku man, nu kaut kādu paldies par izdāstiem komentāriem, bla bla, nevienu šiem nezinu, nesakoju, nafig man tas vajadzīgs. Vo, ir runa! Kā krēsliņš, nu, es esmu krēsliņš, jā, var strādāt ar bērniem. Ot kā viņš to var darīt, jā? Un izglītības pārvaldes cozes to neredz. Nožēlojam cilvēciņu uzvedību klipos, neko labu par viņu nevēst. Nu, vispār neko labu, jā. Izglītības pārvaldes cozem vajadzētu klāt ķerties pie darbu un nodrošināt šī rupekļa nepiekļūšana bērnu tūmā. Izolēt viņu, bļaģi! Izolēt krēsliņu kopā ar Žigimantu! Prom no bērnu nometnēm un visu, un lai viņiem vairāk te nav ko darīt. Viss kauns, kauns. Jā, nu respektīvi tā tīrie, ka jums nav, var paskatīties šo video un lai saprast, kāpēc nevajag liepainieks. Ne, liepainieks var skatīties, nevajag lasīt komentārus, jā, jo es saku, es, protams, vienmēr ierēcu, man tas reāli tie komentāri, nu, tā kā saprot, ka es visu daru pareizi, jo vairāk nodiršu uz nači, tā tad tu pareizāk dari, tā vienmēr ir bijis.
Bet kaut kā, jā, interesanti, interesanti. Paldies Liepājniekiem, protams, ka uztaisīja kaut ko savādāk. Es jau nezinu, tagad jāpalas, varbūt kaut kas baigi mainījies tajā portālā un kaut kas vispār tagad tāds interesantāks ir parādījies. Jā, viens malacis paņēmis uztaisījis, lai zinu, kam piesakot, jā. Man nesakojiet, jā, nu tiem, kam tiešām sirdi rauj pušu, tā kā vulgāra uzvedība un neprasmi strādāt ar bērniem, jā, jo, nu, es ar bērniem, nu, nekādīgi, es saku, bērni tagad ir prom, man nelaiž pa tūmā, tur, nu, divi šito rupekli pielēs, nu, tad pizdiec uzreiz, pizdiec, zin, kā visi bērni atnāk mājā, zina, cīk zobas, nu, čā, bļaļa, huieļiņi, ždaļa, čo doma, jopt, vai zin, kā, kas tur pusdienās. Kaut kā tā, jā, nu tāds īsts video, lai saprastu, ka es esmu pie dzīvības vispār, ka viss notiek, vienkārši man tagad nav laika īsti uztaisīt kaut kādu šito te pasākumu. Video nevis pasākumu man ir laika uztaisīt. Nu un tad jā, kaut kā tāda, lai visiem jauka diena tur hujomā, jo drīz sāksies augusts, jā, kad ejat saulē, īpaši tie komentētāji, usieniet lakatiņu, jā, pārkars saulītē, saulītē galvu dikt uzkars, nu tas pats, kas pannā iesi toli, nu viņi saraujās, sačokurojās, zin kā, nav labi smadzenē. Kaut kā tā, jā, labi, davai tiekās kādā citā vidikā.